Ir tādi cilvēki, sirds ļoti dziļi. Liekas, ka sirds viņiem nemaz nav. Vai viņi ļauni, vai viņi mīļi. Kad viņi smejas un kad viņi raud. Tev likās vētrām tu pasauli sedzi. Žilbinošs prieks un līdz sāpēm ass. Aiziet un pāriet un vēlāk tik redzi. Tas jau vēl nebija itin nekas. Ir tādi cilvēki, sirds ļoti dziļi. Liekas, nekā viņi neapjauž. Bet pašā dziļumā mīlestība nobrāstām rokām akmeņus lauž. Nobrāstām rokām bez viena vārda. Akmeņus salauž un akmeņus šķeļ. Uzceļ sev pasauli, sagāž, ārda. Nojauc un atkal no jauna ceļ. Kur ir tavs mīlu un kur ir tavs gribu? Kur ir tavs koks un kur ir tavs zars? Kur ir tavs ceļš uz bezgalību? Kur ir tavs arklis, kas tev vars? Kas tev ir draugi un kas tev ir mīļi? Tu jau nemaz pats to neapjaudi. Ir tādi cilvēki. Sirds dziļi. Par tevi smejas un par tevi rauda.